Baltijas valstis un Polija apspriež iespēju pilnībā slēgt robežas ar Baltkrieviju. Un šis jautājums tiks galīgi saskaņots Varšavā vēl šomēnes. Par to vakar paziņoja Lietuvas iekšlietu ministri. Savukārt Latvijas robežsardze, rēķinoties ar pieaugušo hibrīdu apdraudējumu, ir mobilizējusi papildus dienas tēsošos robežsargus. Šorīt uz sarunu attālināti mums pievienojas valsts robežsardze Daugavpils pārvaldes priekšnieku vietnieks robežu kontrolas un imigrācijas jautājumus pulkvežleitnants Raimonds Kublīckis. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt Latvijā. Es saprotu, ka jūs pašlaik atrodaties tieši uz valsts robežas līnijas Šķaunes nodaļas atbildības iecirknī. Un, nu jā, ko jūs kopumā teiktu, ko var ar, ja tā teikt, ar neapbruņotu aci pateikt par to saspīlējumu, par ko mēs runājam ziņās stāstām? Kāda ir situācija uz vietas? Šobrīd, ja runājam par konkrētu laika posmu no 2012. Situācija ir salīdzinoši mierīga. Salīdzinoši ar iepriekšējo dienu periodu, bet kopumā tas, kas ir noticies un tāds, kas notiek, ka ieviests pastiprināts robežu apsardzes sistēmas darbības režīms, tas liecina par to, ka draudu apjoms ir pieauguši un tā kā nelegālā migrācija joprojām ir šeit uz valsts robežas. Ja mēs jau ziņās iepriekš arī vēstījām par to, ka iepriekšējās dienās ļoti liela nelegālo imigrantu plūsma ir bijusi mēģinājuši tikt pāri robežai un arī, ka Baltkrievijas varas iestādes ir aktīvi palīdzējuši šīs plūsmas organizēšanā. Vai jūs varat mazliet detalizētāk pastāstīt, kā tad tas īsti izpauž, kā Baltkrievijas varas iestāžu iesaist arī izpaužās? Ko jūs redzat? Pēc mūsu rīcība esošas informācijas un novērojuma uz valsts robežas tika konstatēti atsevišķi gadījumi, es teiktu vairāki gadījumi, kad Baltkrievijas varas iestāžu pārstāvi nav konkrēti identificēti, kuru tieši iestāžu pārstāvi veic žoga bojājumus un pavada migrantus līdz valsts robežas joslai, līdz valsts robežas līnijai. Tātad Baltkrievijas varas iestāžu pārstāvi pavada nelegālos robežu pārkāpējus līdz pat pašai robežai. Tieši tā. Vai par kādiem provokatīviem gājieniem un akcijām arī var runāt? Es domāju, šeit vai tās pazīmes par Wagner kaujinieku klātbūtni, par ko mēs esam runājuši, kur lielā skaitā pašlaik atrodas Baltkrievijas teritorijā, vai tās ir arī kaut kā saistāmas, sasaistāmas un pamanāmas līdz ar migrantu plūsmu? Šobrīd mūsu rīcībā nav tādas informācijas, ka tieši tie kaunieki ir iesaistīti nelegālo migrantu pārvietošanā vai kaut kādā veida atbalsta sniegšanā, bet to noteikti nevar, teiksim tā, noliekt, ka tas pilnībā nenotiek. Varbūt tas vienkārši nav redzams. Tomēr jāatzīmē, ka šobrīd situācija tiek pastāvīgi monitorēta gan Latvijas Republikas teritorijā pusē, un iespēja robežās arī Kamjolas teritorijā, un tā kā uzraudzība tiek nodrošināta pastāvīgi. Jums šobrīd aiz muguras redzam arī žogu, šo robežu žogu. Valsts prezidents, nesen apmeklējot arī valsts robežu, uzsvēra, ka nav pieļaujams nekādas kavēšanās ar žoga turpmāk izbūvi. Cik nozīmīgs ir šis žogs tieši gan atvieglojot robežu sargu darbu, gan arī sargājot Latvijas teritoriju? Tas ir viennozīmīgi ļoti svarīgs infrastruktūras elements, kas ir kritisks, lai nodrošinātu valsts robežas neaizskaramību un mazināt to spiedienu, kas šobrīd tiek vērsts pret Latvijas Republikas valsts robežsardzi un valsts robežu kopumā. Jāsaprot tas, protams, ka žogs neapturēs pilnībā cilvēkus, kuri vēlēsies nokļūt Latvijas vai Eiropas Savienības teritorijā, bet tas tiek izmantots un kalpo kā līdzeklis, kas aptur, piebremzē un ļauj nodrošināt, ka mūsu spēki saulēcīgi rēģē uz nelikumīgu robežu šķērsošanu, pārtver, aptur un nodrošina turpmākos pasākumus, lai atturētu nelikumīgu robežu šķērsotāju. Ko pārtvert, apturēt vai atvieglot palīdzētu robežas ar Baltkrieviju pilnīga slēgšana? Par šādu versiju pašlaik tiek runāts. Par šādām tas nebūs pašas robežas sardzes lēmums, tas ir plašāks politisks lēmums. Taču vai tas jums kā palīdzētu darbā? Savā ziņā tas noteikti palīdzētu, jo tas ļautu mums tā kā pārorientēt savus spēkus un līdzekļus tieši robežu apsardzības nodrošināšanai uz zaļās robežas, kas ļautu savukārt palielināt to intensitāti un palielināt to drošības līmeni, papildus jau tam, kas šobrīd ir uz valsts robežas. Pavisam īsi sarunas noslēgumā, ar kādām emocijām, ar kādām sajūtām robežsargi sāk katru savu darba dienu? Vai jūs jūtaties droši? Vai šā brīža situācija tomēr liek arī par to padomāt?
Protams, valsts robežsargam, katram robežsargam tas ir darbs, un tas ir dienests. Tas arī jāsaprot, un katrs no mums to saprot. Un ejot uz darbu, mēs apzināmies to, ko mēs darām. Ir noteikti riski, bet tas ir mūsu dienests, un mēs to darām ar prieku un ar godu kalpot mūsu valstī. Liels paldies par sarunu un, protams, par jūsu darbu, par to, ka šorīt piekritāt gan būt pie robežas un uz tiešraidē to parādīt, gan arī izstāstīt par aktuālo. Paldies vēlreiz. Paldies liels. Paldies. Tas bija pulkvežu leitenants Raimonds Kublickis, Daugavpils pārvaldes priekšnieku vietnieks no valsts robežsardzes runājot par tiem apdraudējumiem, ko praksē un savā dienā robežsardze izjūtums.